Saimā strādājušās opozīcijas partijas Latvija pirmajā vietā rīkotā protesta akcijā vienotības valdības gāšanai. Pie brīvības pieminekļa šodien pulcējās ap 500 cilvēku. No tribīnes izskanēja partijas līderu kritika par demogrāfijas, izglītības un citiem jautājumiem. Turpina Krišs Kairis. Daudz protestā sanākušo šodien tērti sarkanos krēklos ar uzrakstu Atlaist Saimu. Brīžiem šī frāze kopīgi arī skandēta kā sauklis. Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Dažiem rokās plakāti. Ar tādiem uzrakstiem kā atdodēt mūsu elektrību, pietiek šķelt tautu, ne parādniekiem uz tautas rēķina un citi. Pasākumā piedalījās dažādu vecumu cilvēki, arī sanākušo sarunvalodas dažādas. Citi bija latviski runājošie, citi krieviski. Vaicāti, par ko protesta dalībnieki iebilst visvairāk, atbildes sniedz dažādas. Man vislielākā neapmierinātība ir tas, ka Latvija faktiski izmirst. Neatkarības gados izmirusi par 840 tūkstošiem. Nē, esmu apmierināta, ka mums Latvijā visu laiku ir viena vara. Tas nav normāli. Cilvēki uzvar vēlēšanās, bet tad, kad uzvar vienas partijas, partijas kaut kur tur saliedējas un visu laiku pie varas izrādās, ir pirmā partija. Redzu, kas 30 gados noticis ar man Latviju. Man mati stāv uz ceļas. Man ir kauns. Elektrības tarifs neapmierina un, protams, ir nomācoši, cilvēki ir nomācoši, viņi ir noguruši no šitās attieksmes, valdības attieksmes pret tautu. To var redzēt ļoti, ļoti sāpīgi. No tribīnes partijas līderis Ainārs Šlesers kritizēja valdības lēmumu gados vecajiem Krievijas pilsoņiem likt kārtot valsts pārbaudījumu. Tāpat Šlesers kritizēja iespējamos plānus pieņemt Stambulas konvenciju, piesaucot vecāku problēmas sūtīt bērnus uz kino, kur demonstrējot pret tradicionālajām vērtībām esošas lietas. Protests aizritējis bez starpgadījumiem, norāda policijā. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.